Liels prieks šeit šodien atrasties un, nu, godīgi sakot, es bišķiņas pārsteigts par to lielo interesi un ažiotāžu, jo man likās, nu, Ziemassvētku laiks, cilvēki domā par pozitīvām lietām, par dāvanām. Kristaps pēdējā solā runājumi, viņš saka, jā, šodien paņēma brīvu, tur dāvanas, tas šitais un tā. Un tad man likās, ka tā mana prezentācija tā tāda grinča parādīšanās pirms Ziemassvētkiem, un, nu, grinču uz Ziemassvētkiem nav labas ziņas, bet, nu, varbūt tās arī gluži otrādi, varbūt tā, tiešām tā tēma ir gana aktuāla un gana interesanta mums visiem. Es negribu jūs apbēdināt, bet nu, par ekonomiskiem cikliem es pastāstīšu, bet uz jautājumu otru daļu, kā izskatīsies nākamā krīze. Īsa atbildes versija es nezinu. Garā versija būs nākamās stundas garumā. Es vienkārši skaļi padomāšu par to, kas ir no manas pieredzes, no daudz citu cilvēku pieredzes, no teiksim, arī baņķieru pieredzes. Nu, kādi varētu būt tie virzieni, no kā mums vairāk jāuzmanās, cik viņi varbūt tās būs dziļa, nu, kur mēs redzam kaut kādas lietas, par kurām mēs varam spriest, un kur ir vienkārši, nu, kā Donalds Rumsfelds slaveni teica, nezināmie, jo lietas, ko nu, mēs par nezinām, ka mēs nezinām, un varbūt tās mūs pārsteigs pēc nedēļas vai pēc mēneša. Tā kā īsa atbildes versija ir, es nezinu uz otro jautājumu, bet garo versiju jūs šodien dzirdēsiet. Es apzināti sāku pirmajā slaidā ar Cheers to the good times, jeb tā kā, nu, saprotam to, ka tagad ir ļoti jauks moments ekonomikā. Latvijas ekonomika nekad nav tik gari un tik ilgi nepārtraukti augusi kā šobrīd, ne Ulmaņa laikos, ne pirms iepriekšējās krīzes, ne kaut kādos citos periodos, kur jūs kaut ko mērām varat atrast. Tā kā, nu, tiešām tādi labie laiki ir iestājušies. Globāli es arī parādīšu vēlāk dažos slaidos, kad ir tādi jauki un pozitīvi globāli apstākļi un apzināti arī ir Gatsby kungs. Varbūt esat lasījuši, nezinu, cik no jums ir grāmatu lasījuši vai filmu redzējuši vai kā. Es to filmu atkārtot noskatījos šogad, jo tā ir, nu, kolosāla filma ar to aktieru, ko jūs redzat bildē galvenajā lomā, un tā ir filma par ekonomiskiem cikliem kaut kādā ziņā, jo, nu, Gatsby kunga mājā, kā jūs varbūt atceraties, notiek fantastiska ballīte, visi tur sanāk, visiem ir nauda, visi ir forši, neviens nerunā pa sliktām lietām, visi runā tikai pa labām lietām, un tad tur tajās saviesīgajās sarunās tur, Pa laikam kāds tāds grinčs, tā kā es uzprasu, nu, no kurienes tā visa tā nauda, un kas tad tur to ballīti apmaksā, un kā tad tu tur esi. Ieradies, un tā atbilde vienmēr ļoti īsa. New Yorka finanses. Tajā laikā New Yorka finanses, viss jautājumi vairāk nav, nu, tāpēc tu esi tajā ballītē, un viss ir forši. Latvija nekustamie, tas bija 2006. Un 2007. Gads, šobrīd varbūt tās ir, nu, smaida mums arī nekustamiešu nozares pārstāvi, šobrīd vairāk varbūt tās tas ir IT, kur es arī esmu bijis kaut kādās IT konferencēs kā runātājs, un tiešām es redzu, ka tur ir ne tikai austeres, bet uz austerēm jau kaviārs kaut kad tiek uzkaisīts. Tiešām tas nav joks. Stāsts no dzīves, mežinieki, kokapstrādātāji, nu ir pa kaut kādām nozarēm arī, kur pieteikt pateikt tā kā to geogrāfisko lokāciju un to nozaru, un mēs zinām, kad Gatsby ballītes kaut kādas iezīmes ir. Tur ir zīmīgi, ja jūs atceraties grāmatas vai filmas beigas, kad Gatsby kunga bērēs ierodās tikai viens no balētājiem, jo, nu, kā pēc tam sprieda, tās attiecības, kas izveidojās, ir seklas, tās draudzības ir seklas, un, teiksim, nu, tas viss ir viena liela ballīte, un pēc tam, kad iestājās depresija, pēc tam, kad ir tā kā tā cikla, tā negatīvā puse, nu, tad cilvēkiem ir krietni mazāk sociāla interesi vienam par otru, un, protams, ka tas izpaužās arī tādā antisociālā veidā. Bet es vēlreiz es ceru, ka es jums pirms Ziemassvētkiem garastāvokli pārāk nepabojāšu, bet bišķiņ grinčīgi būs, tā kā tas noteikti tā ir. Vēl viens disklēmērs, ka, nu, skaidrs, ka es dēļ savas profesijas kaut kur esmu cilvēks, kurš mēģina skatīties uz priekšu, domāt par nākamo krīzi, par nākamo krīzi, studēt visas iepriekšējās krīzes, ko tik var izstudēt pa pēdējiem 130-150 gadiem, par to arī jums nedaudz pastāstīšu vēlāk. Bet man arī jābūt gana pazemīgam, saprotot, ka, nu, ja es būtu tik super pārgudrs, es droši vien sēdētu Bahamās ar Pina Coladu, nevis decembrī būtu Rīgā, un arī, nu, tādi, teiksim, nu, skeptiķi vai pesimisti, kā es, nu, nekad arī mūžu nogalē nesēdēs Bahamās ar Pina Coladu, es arī negribu, bet, nu, tas ir cits stāsts. Bet tie, kas ir tā kā, nu, mazāk domā par riskiem, kaut kur ir gatavi kaut ko dulāku izdarīt un tā, tie, nu, pa kādām varbūt arī sēdēs Bahamās ar Pina Coladu. Es nereklamēju to kā labāko vietu uz pasaules, neesmu tur nekad bijis, bet vienkārši tā kontrastam. Kad tie, kas nopelna parasti, nu, nav tādi skeptiskie cilvēkais, bet, nu, kaut kādu gudrību, cerams, var paņemt arī tie, kas pelna un ir biznesa aktīvi arī no tādiem cilvēkiem kā es. Tad mums jāvienojas par tādu pamat patiesību, kas dara, nu, kā Ernests Hemingvejs rakstīja
savā grāmatā, kas dara cilvēku dzīvi, teiksim, varenu piepildītu un palīdz viņu nesagraut, kas dara uzņēmumu varenu un lielu un palīdz viņu nesagraut, un kas dara valsti varenu un lielu un palīdz tā kā viņu nesagraut, uztaisīt viņu tādu gana bagātu. Un tas ir tas, ko slavenais investors Warrens Buffett vienmēr salīdzina ar sniega bumbas efektu. Man liekas, tā līdzība ir ļoti laba, jo tā, kad cilvēkiem saka, piemēram, par saliktajām procentu likmēm, nu, tad daudziem liekas, nu, kas tas tāds ir? Saliktās procentu likmes ir, ka, nu, ja tu šodien, šogad nopelni 3%, nākamgad arī 3%, pēc tam atkal 3%, tad tas tā kā sniega bumba 3% uz 3% uz 3%, bet tā līdzība ar to sniega bumbu, tad tā jūsu dzīve vai jūsu uzņēmuma dzīve vai valsts dzīve ir tāda, ka tā sniega bumba ir kalna galā, un tad viņi maziņi sākotnēji, un jūs viņi ritinat lejā no kalna. Un uz katru aplīti kaut kāds sniegs pielīp klāt, un pielīp tur citam 3%, citam 5%, citam 7%. Un sākumā tā kā 5% lielāka bumba, pēc pirmā tā kā ripojiena uz priekšu nav nekas, bet jo lielāka tā bumba ir, jo lielāka tie procenti salīp apkārt. Un tā gudrība ir, kad nav tik svarīgs ātrums, kādā sniega bumba ripo, vissvarīgākais ir, vai viņa turās kopā un kāda ir sniega kvalitāte. Jo tad, ja tā sniega bumba pa vidu sasniedz tādu ātrumu, kā šeit šai bildē var redzēt, un sāk jukt ārā, tad īstenībā ir vienalga, vai viņa ripoja ar 7% gadā, 10 vai 12, ja viņi izjūk sašķīst sadalās, kā Latvija piedzīvoja 2009. Gadā, nu jūs atkal bezmaz visu sākat no sākuma, jūs esat pazaudējuši 10 gadus, un to saliktā procentu jēga neizpildās. Tā kā jums nav tāda dziļa matemātiska smadzene, lai domāt par saliktiem procentiem, tad domājat par to sniega bumbas efektu, ka krietni svarīgāk ir nevis ātrums, bet krietni svarīgāk ir jūsu attīstības kvalitāte, lai jūs nepiedzīvojat personīgo krīzi, jūsu uzņēmuma attīstības kvalitāte un vai sniegs turās kopā un arī valstiski. Un, nu jā, nu, cilvēki nav racionāli un kaut kādā brīdī, protams, aizraujās un tas sniega bumbas ripojiena ātrums aiziet tik liels, ka viņi tur sāk ļodzīties un šķīst un tā kā kaut kāds šļūdonis iestājās. Tā kā par to mēs arī vēlāk nedaudz parunāsim. Te es esmu salicis tādas zīmīgākās valstis no Eiropas, vienkārši kontrastam, lai ilustrētu saprotamākā veidā to sniega bumbas efektu un to, cik būtiski ir izvairīties no krīzes un ka tas ir krietni svarīgāk, nevis vai mēs augam par 3% vai par 2% vai par 4%. Un šeit jūs redzat tad Igaunija, Latvija, Lietuva, kontrastam ir paņemta Grieķija, kā tāds bēdu stāsts, un Polija, lai cik tas jocīgi neliktos, ir paņemts kā pozitīvais stāsts no Eiropas, jo Polija bezmaz vienīgā valsts Eiropā, kurai tā sniega bumba ripoja ļoti lēni no kalna lejā, bet viņi nesāk šķīst ārā, viņi tā kā neļodzījās un sniegs ļoti labi turējās kopā. Un teiksim, Grieķija ar Poliju, ja mēs salīdzinām, nu viņi sāka tur 96. Gada aptuveni tur patās, 70% no Eiropas vidējā IKP, Polijā sniega bumba lēnām ripinās, baltieši aizskriem priekšā, apdzen poļu bumbu. Baltiešu bumba izjūk, poļu bumba turpina ripināties, un hops, kur viņi ir, 160%. Grieķi ripinās, tas temps ir viņiem pātru, struktūrāli viņi nespēja to pavilkt, lai gan it kā izstāst tas pats, kas poļiem, viņu bumba izjūk, un viņu bumbu joprojām nespēja salikt atpakaļ. Tā kā tas ir vistrakākais scenārijs, jums bumba izjuka, sniega bumba pajuka, un jūs joprojām nespējat viņu salikt atpakaļ. Tātad poļi, jūs redzat, ir divreiz gudrāki par grieķiem šajā periodā. Baltieši kaut kur pa vidu uzripināja bumbu, te bija viss feini, aizgāja pa strauju no kalna lejā, ieskrēja sienā, izjuka, nu un tad atkal kaut kādus 10 gadus esam pazaudējuši gandrīz un tagad ripinam uz priekšu. Un atkal tas stāsts uz priekšu ir, ja mēs gribam būt tie gudrākie tai nākamajā ekonomiskajā ciklā, tad ļoti svarīgi ir, ka mums kā poļiem izdodās ne tik daudz to leņķi tur ātru uzķert uz augšu, bet to sniega bumbu neizjaukt un nesašķaidīt. Un tad, ja mēs skatāmies, kas ir tādā, nu, nezinu, cilvēces pēdējo 100 gadu vēsturē, tie labākie indikātori, ka tā sniega bumba ripo pa strauju, un varbūt viņi varētu sākt jukt ārā. Sakiet man, ja jūs kāds zinat labāku indikātoru, bet labākais, ko es savā vairāk kā 15 gadu baņķieru pieredzē, gan Latvijā, gan arī Zviedrijā dzīvojot strādājot, es atradis, ir īstenībā šis grafiks, kurš parāda, New Yorkā uzcelto debesskrāpju kopējo apjomu. Un es neesmu līdz šai dienai atradis lietu, kas labāk korelē ar to, kad ir pārāk liels ātrums sniega bumbai un sniega bumba tūlīt jūks ārā un respektīvi ar ekonomiskajiem cikliem. Tad Gatsby kunga ballītes mums notika kur? Tie bija džeza laiks 20. Gadi kaut kur šeit.
30. Gadu beigās tiek sasniegts, 30. Gadu sākumā tiek sasniegts maksimums, kas pēc tam seko lielā depresija. Tā kā, nu, tas ir tas, kas to sniega bumbu Amerikai pamatīgi izjauca. Te ir naftas krīze un stagflācija Amerikā, te ir tas, ko viņi sauc loan and savings crisis, jeb kaut kas līdzīgs kā Latvijā bija 2009. Gadā, te ir tas IT burbulis, kurš plīsa, tā kā nu atkal. Kādreiz tās vecu cilvēku gudrības, kurš kāds jums saka, ja pa daudz būvē un ja mēs aizraušanos redzam nekustamo īpašumu sektorā, ka tas ir skaidra pazīme, ka būs ziepes, nu īstenībā tā vecā cilvēka patiesība ir vistuvāk patiesībai nekā jebkas cits, ko jūs tur varētu atrast un sameklēt. Ja ir labāks idejas, tad lūdzu atrodat, sazināties ar mani, tad es apsolos šo slaidu aizstāt ar kaut ko citu feināku. Šis arī tāda interesanta bilde, kur faktiski ir pasaules tādas lielākās un garākās mājas, un īstenībā manā pieredzē tas ar Baltijā strādāja. Kad, un tā tēze ir tāda, ka tajā brīdī, kad tu sāc milzīgu ego projektu un sāc būvēt tā kā bībelē Bābeles torni, kurš sniegsies līdz debesīm, tad tava iedomība ir sasniegusi tik augstu līmeni, tev liekas, ka tu staigās pa ūdeni, ka tajā brīdī, kad tas Bābeles tornis ir uzbūvēts, tad Dievs viņu iznīcina un viss tas pasākums tur ir jāsāk no sākuma. Un šeit pat tādām pasaules garākajām, lielākajām mājām tā tēze, nu, 75% apstiprinās aptuveni, kur tajā brīdī, kad jūs nododat eksploatācijā ego projektu milzīgāko garāko māju pilsētā, koprodukts samazinās vai pamatīgi sabremzējies un jums sniega bumba jau sāk jukt ārā. 5 gadi iepriekš, kurš parasti ir tas, nu, brīdis, kad tiek pieņemts lēmums par tādas mājas būvniecību, tad viņš ir audzis ļoti strauji un gluži pretējais. Tad tas optimisma līmenis ir bijis kā Gatsby kunga ballītais. Empire State Building šeit ir zīmīgi, kad Empire State Building, tā ka viņi atvēra, jūs redzat, lielā depresija ir. Un iesauka New Yorkā tai mājai bija Empty State Building, tā kā viņi neviens nesauc par Empire State, jo kāds Empire, tur nav nekāda impērija, tas ir Empty State Building, tikai tāpēc, ka viņš ir empty, viņš ir absolūti tukšs. Nu jā, un visās trīs Baltijas valstīs, es nesaukšu tos piemērus konkrēti, bet jūs arī varat padomāt par 2007-2008. Gadu, tajā brīdī, kad tiek pabeigta pilsētā garākā māja, tad diezgan garantēti arī tā kā sekoja tā mūsu ekonomiskā krīze. Un tad padomājat, kas šobrīd notiek, nu šobrīd arī mums ir dažas ļoti lielas un ļoti garas un ļoti milzīgas būves, kas tiek būvētas, kas arī man liek domāt, ka varbūt tās, nu, tas pozitīvais sakāpinājuma līmenis ir salīdzinoši augsts. Akal šeit ticamības koeficients ir 75%. Gana labi, bet, nu, protams, vienmēr ir izņēmumi kaut kā 25% varbūtība, ka varbūt tās tā nav. Šis grafiks man pašam liekas fascinējošs, vienkārši lai parādītu, cik cilvēki ir akli uz lietām, kas pēc tam liekas nu, tik absurdas un tik pašsaprotamas. Un visi mēs zinām, ka 2008. Gadā Amerika tad ieskrēja sienā ar savu parādu apjomu, bija nekustamā īpašuma subprime saucamā krīze. Nu jā, milzīgi zaudējumi finanšu sistēmai, Lehman Brothers un tā tālāk un tā projām. Latviešiem Latvijā mums bija pašiem sava krīze, un tad sakrīt iekšējā krīze ar ārēju krīzi, un beigās viss bija viens tāds liels negatīvs virpuls. Un šis grafiks tad rāda nekustamā īpašuma cenas Amerikā, un te iedomājieties sevi, ja jūs esat kaut kādā 2005., 6., 7. Gadā, tad tās cenas sāk kāpt šitā. Un nu, 98% no sabiedrības nepamanīja, ka tur ir tas burbulis. Līdzīgi šeit jūs redzat burbuli? Var redzēt, nevar redzēt? Ja ieskatās, tad var redzēt. Šeit arī tas unikālais ir, ka tajā brīdī, ka jūs atrodaties tajā milzīgajā ātrumā vai jūs esat tajā burbulī, ir ļoti, ļoti grūti viņu pamanīt. Un joprojām man liekas ļoti amizanti, kad nu, daudz politiķi taisnojās, arī baņķieri taisnojās un saka, Nu jā, bet kā tad varēja redzēt, kad ir burbulis Amerikā tajā brīdī? Nu, tas taču nebija nosakāms un tas taču nebija redzams, jo taču bija argumenti, kāpēc šoreiz viss ir citādāk un kāpēc viss būs labi. Nu, tad viņiem atgādinājumam šitais grafiks, nu, vai tad tiešām nevar redzēt, ka kaut kas iet nepareizi, ka kaut kas aiziet šķērsām. Bet pilnā nopietnībā ļoti nopietni un gudri cilvēki jums teiks, nu, nevarēja redzēt tajā brīdī, nu, nevarēja saprast, ka kaut kas nav riktīgi. Nākamais man mīļākā tēma – bitcoins. Man sakrīt baigi forši aptuveni gadu iepriekš vienā IT konferencē stāstīt, ka bitcoins ir, manuprāt, muļķu zelts, un tas ir tā kā Afrikas ciltīmi tie gliemežvāciņi, kur ļoti ērti te viss skalo okeāns, katru reizi jaunas gliemežvāciņas, un tad ar kaimiņu cilti var tirgoties un stāstīt, ka tā ir mūsu nauda, un viņiem ir cita nauda, un tā. Man bija bail, vai es no tās skatūs tikšu līdz izejai, jo nu neviens negribēja tā kā tam ticēt, un neviens man likās negribēja
tajā klausīties. Jo atkal tajā brīdī, kad ir tas kāpiens uz augšu, nu, ir ļoti, ļoti grūti pateikt, ka tas ir fundamentāli kaut kas galīgi garām, un nu, tā nav nauda. Vai tā ir, nu, vēlreiz, ko finanšu vēsturē sauc par muļķu zeltu, piedodiet par tādu rupju terminu, bet nu, fool's gold, tas ir cilvēcei raksturīgi vienmēr izdomāt, ka kaut kāda lieta ir nākamais zelts vai nākamā nauda, un viņai ir vērtība pašai par sevi. Nu, šobrīd bitcoinisti droši vien ir bišķiņ pierāvušies, jūs var redzēt, ja gadu iepriekš rakstīja ļoti daudz par bitcoiniem, un tā tikko ir sliktās ziņas, nu, tā kaut kā tur mazāk un kaut kā pazūt, un vairs nav interesanti, un neviens vairs nelielās ar to un tā. Warrens Buffetts, kurš ir nu, pēdējo 50 gadu nešaubīgi veiksmīgākais investors, precējies ar latviešu izcelsmes Astrīdu, starp citu, nu, viņš arī ļoti skaidri un ļoti īsti teica, ka nu, tā ir tāda mirāža, bitcoins un visas tās pārējās lietas. Un pati ideja par sevi, ka tur ir kaut kāda nu, reāla vērtība, nu, tas ir vairāk tā kā joks. Un, nu, es, protams, ticu tam, ka blockchains kā tāds tehnoloģiski ir kaut kas foršs un feins, bet atkal tas nenozīmē, ka tā ir nauda. Tāpēc tas kā gliemežvāciņa. Man patīk gliemežvāciņa pie jūras un tā, bet es tāpēc nesāku domāt, ka tā ir nauda. Un, nu jā, bet pats blockchains arī ir kā parasti saka, ka cilvēcei ir problēma, un tad viņi meklē risinājumu. Nu, blockchains ir, mums ir atrasts risinājums, un tad mēs meklējam problēmu. Tad mēs zinām, ka mums ir foršs risinājums, ko mēs saucam par blockchainu. Bet kas mums ir problēma, ko viņš atrisinās, mēs vēl visi tā kā kopā nevaram izdomāt. Mēs finanšu nozarē ar daudz laiku pavadām, mēģinot saprast, nu, ko tad mēs varam atrisināt ar šo burvīgo risinājumu. Īsti nesanāk labi. Nākamais ir stāsts par cilvēku skatu uz dzīvi, un tas man liekas tāds ļoti zīmīgs. Tas ir nu, tā kā izeja materiālu cena, metāls, nafta, koks ne Latvijā ļoti aktuāla lieta. Daudz tiešām šobrīd ir gana turīgi kā meža īpašnieki un kā nu, kokapstrādātāji un tā tālāk. Un tā, protams, tas tiešām ir zaļais zelts šobrīd. Nu, tas nav muļķu zelts, tas ir zaļais zelts, bet nu, tas arī ļoti svārstīgs vērtībā un arī jābūt gana piesardzīgiem. Nu jā, un te ir stāsts par to, vai mums ir tāda tuneļa skats uz lietām, vai mēs spējam izzūmot ārā un pastīties pa pēdējiem 100-130 gadiem un kādus secinājumus mēs izdarām. Man fascinēja cilvēki, kas, teiksim, nu, pēc iepriekšējās krīzes teica, ka pasaulē beigsies nafta, beigsies metāli, Ķīna attīstās un tā, un tad izēvielu cenas var tikai kāpt uz augšu. Tas vispār ir pilnīgi garantēti, un jūs būsiet bagāts, ja jūs savu pensiju naudu vispārējo ieguldīsiet izēvielās, naftas cena jau sasniedz $100, būs 250, un viss var tikai kāpt uz augšu. Nu jā, jo viņa beigsies, un metāli beigsies, un tā. Un tad svarīgi atcerēties veco labo teicienu, kad akmeņu laikmets cilvēcei beidzās ne jau tāpēc, ka akmeņi beidzās, bet beidzās tāpēc, ka bija kaut kādas tehnoloģiskās pārmaiņas. Un tāpatās arī šeit. Tas secinājums fundamentāli tika izdarīts, šeit jūs varat redzēt to pēdējo skrējienu uz augšu. Tad ir cilvēki, kas pilnā nopietnībā iegulda naudu un teiksim, domā tā, ka reku bija lēta cena, rekur cena ir dubultojusies, tad nafta bija $50, rekur ir 100. Tur var tikai skriet uz priekšu. Tad nu, uztais trendu, nu, pilnīgi acīm redzams pat muļķim, kad nu, cenai jākāp ir uz augšu. Un tad vēlreiz, tā jūs izzūmojaties ārā, jūs atsakaties skatīties uz pēdējo gadu, pēdējiem 5 gadiem, varbūt pat ne uz pēdējiem 10, pastaties uz pēdējiem 100-130 gadiem, kā šajā gadījumā. Un kāds tad ir secinājums, ko var izdarīt? Kad ir daudz troksnis, cenas iet uz augšu, cenas iet uz leju, bet katra cilvēces paudze izdomā, kā iegūt metālu, naftu, lētāk, efektīvāk. Tātad vienīgais secinājums, ko var izdarīt, ir, kad ar katru paudzi mēs iemācamies tehnoloģiski uzlabot lietas, iegūt kaut ko lētāk, izdevīgāk un tā. Un tas, ka pa vidu ir kaut kāds, teiksim, nav izrāviens tehnoloģisks un cena uzskrien uz augšu, nu kas viņi pēc tam atkal nodzina uz leju? Tehnoloģiskais izrāviens, kas ir Amerikas slānekļu nafta, un atkal viņi aiziet uz leju. Tā kā vienīgais secinājums, vienīgais trends pa izaivielām, ko jūs varat izdarīt, ir šis. Neiekrītiet uz to, ka jūsu dzīves laikā nu, garantēti būs vairāk šitie te momenti, kur kāds stāstīs, ka nu, skaties, nu, ko tu neredzi, ka tas var iet tikai uz augšu. Un tā kā jautājums, vai jūs skatāties šauri, vai jūs skatāties plati. Par lemingiem mazi mīļi dzīvnieciņi. Lemingi tā dzīvnieciņi, kas dzīvo uz ziemeļu salām maziņām. Un tad viņi tur baigi savairojās, un viņi noēda visu, kas ir zaļš uz salas, un tā sala paliek tukša. Un tad es ceru, ka neviens neapvainosies, bet tad parasti tas ir alfa tēviņš lemmings, aiziet pie krasta un skatās, es tālumā redzu nākamo salu. Šitā ir noēsta pa tīro, te mums vairs nav ko darīt, tālumā ir cita sala. Un tad viņš lec tajā ledainajā ūdenī, un viņš peld uz to nākamo salu.
Alfa Tēviņš, jā, bieži ir pārreikinājies, bet nu, tā vēl būtu daļa no problēmas. Tā lielākā problēma ir, ka viņam citi tēviņi momentāli seko, kas arī atstāja ledainajā ūdenī. Pēc tam dāmas arī skatās, nu, ko tam mēs te darīsim uz tās salas, mums arī jālec, arī jāpeld līdz. Un bieži tas, ka viņš pats ir pārreikinājies, nozīmē, ka ne viņš var aizpeldēt līdz tai nākamajai salai, ne tie visi pārie, kas ir salikuši tajā ledainajā ūdenī. Un tad ir tie nejaukie skati, ka krasti ir pilni izskaloti ar maziem jaukiem dzīvnieciņiem, kur vienkārši ļāvās tādam bara instinktam. Finansēs to sauc par tādu lemmingu efektu, kur jūs nu, redzat, ka masa iet, masa lec peld uz nākamo tāli, uz nākamo salu, un jūs lecat līdzi, jūs vienkārši nepadomājat paši, vai viņš vispār aizpeldēs, vai jūs aizpeldēsiet, vai viņam to vajag, vai jums to vajag, kas tur ir par loģiku un tā. Tātad cilvēki, kur neapšaubot citus, vienkārši lec iekšā ūdenī un dodās un peld tālāk, nu, tie ir finanšu pasaulē lemmingi. Kā jūs domājat, bitcoinos kāda ir proporcija, cik ir vīrieši investori un cik ir dāmas aptuveni, kā jums liekas? Nu, gandrīz jau 95% vīrieši. Tas arī kaut ko pasaka, vai ne? Ka tas varbūt ir vairāk šitai virzienā stāsts. Nu jā, un atkal Warrens Buffetts uz viņu atsaucoties, tas tā viņa recepte ir nevis lemmingu recepte, bet gluži pretējā, un ka viņam prasa, nu kā jūs kļuvāt tik turīgs, tad viņš atbild ļoti vienkārši. Esiet bailīgi tad, kad visi citi ir drosmīgi, un esiet drosmīgi tad, kad visi citi ir bailīgi. Primitīvs teiciens, bet tas ir viens no tiem, par ko Steve Jobs teica, it's simple, but not easy. Tātad tas ir vienkārši to pasakot, bet tas nav viegli to ieviešot dzīvē. Tātad vienkārši, bet ne viegli. Ļoti bieži ģeniālās lietas tiešām ir vienkāršas, bet ģeniālās lietas nav vieglas. Tā kā nu, latvieši vēl dar divu vārdu. Vienkāršs un viegls nav viens un tas pats. Vienkārši tas ir, bet nu, ticiet, man nav viegli pēc tā dzīvot. Kas iznīcina visvairāk bagātību, tas ir Sir Johna Templetona slavenais teiciens, kad četri visdārgākie vārdi cilvēces vēsturē ir šoreiz viss būs citādāk. Tā kā, nu, kad jūs dzirdat arī tālajā 2007. Gadā, Kalvīša kungs jums saka, ka Pasaules banka nesaprot, ko viņi runā un valūtas fondam nav taisnība un mums Latvijā viss būs citādāk. Nu, tad ir baigi jāuzmanās. Tā kā tagad arī līdzīgi. Ja kāds jums saka tur pa bitcoiniem vai pa kādu citu lietu, vai kad nākamā krīze viss būs citādāk un nebūs nekāda krīze vai kā, baigi jāuzmanās. Tā kā tie ir tie cilvēces vēsturē ļoti bieži visdārgākie vārdi. Nākamais, kas ir tāda aklā zona cilvēkiem, ir, kad te ir interesanti vien britu akadēmiķu vienība uztaisījusi pētījumu, nu kas tad iznīcina uzņēmumus, iznīcina ekonomikas, kas tad samazina, teiksim, pieprasījumu, kas tad samazina peļņu, kas tad izraisa tos ekonomiskos ciklus. Un par lielu pārsteigumu numur viens ir tad pircēju pieprasījums. Nu, nav nekas tev tur ģeniāls jādomā. Ja tu redzi, kad apkārt cilvēki pārstāja pirkt Nokia telefonu, es domāju, es biju viens no pēdējiem Nokia telefonu izmantotājiem, tā kā es sapratu, ka es pat nepirkšu un pērku kaut kādus iPhones un tādus, nu tad ir jāsaprot, kad investēt Nokijas akcijās, nu ir pēdējais stulbums, bet kaut kā tā akcija vērtība vēl turējās. Tas pats arī, nezinu, Latvija nekustam īpašumu, skatāmies uz demogrāfiju, nu kas būs pircēji, kas pirks tos īpašumus, kas pirks tos dzīvokļus, kā tas attīstīsies un tā. Es nesaku, ka viss ir slikti, .lv, bet es saku, to primitīvo pirmo jautājumu vienmēr ir jāuzdod. Kas tad būs pircējs un kas tad pirks to manu lietu? Un nu, cilvēkiem ir tas neracionālais moments un cilvēki tā kā šobrīd visi būvē vienlaicīgi kaut ko. To es kā baņķieris redzu un es ar saviem radiniekiem, ticiet man, grūti ir izstrīdēties un pateikt, ka nu, nevajag visiem būvēt vienlaicīgi. Nu, varēja būvēt pirms 4 gadiem, varbūt būvē pēc 4 gadiem, bet kāpēc šogad visi vienlaicīgi ir izdomājuši kaut ko būvēt? Gan tirdzniecības centrs, gan privātmājas, gan tā. Tā kā nu, tā ir tā neracionālā cilvēka mentalitāte, tas lemminga faktors, ka nu, tā kā viens ir drošs jau un ņem un būvējās, tad arī man vajag un citiem vajag, un tad beigās viss tur viens otru uzkurina. Un visi kopā būvējās. Tā kā, jā, pieprasījums ir tas numur viens jautājums, kas jāvērtē. Un te tas peldētājs, tas arī vairāk tā kā analoģija, kad nu, tā kā nāk tā ekonomiskā pretstrauma, tad nu, pat labākais peldētājs nu, nevar pret strauju upi peldēt pretīm. Tā kā nu, ir situācijas, kur lai cik jūs strauju peldētu, ja jums ir jātiek tālāk pa upi uz augšu, jūs neaizpeldēsiet. Jums jāsaprot, ka tā strauma jūs skalos projām. Un jums jābūt tam gatavam, jums jābūt tā kā no ar plānu, ka jums nevajag obligāti tagad tūlīt tikt pretējā krastā. Jūs varat kādu brīdiņu arī necīnīties pret straumi. Pat stiprākajiem peldētājiem kaut kādā brīdī tas vienkārši nav iespējams.
Šis ir viens no tādiem nu, slavenākajiem grafikiem finanšu pasaulē. Grafika autors Jēlas universitātes profesors Roberts Šillers, arī ekonomikas Nobela prēmijas laureāts. Un viņš rēķina, nu tā kā nekustamiem īpašumiem rēķina cena par kvadrātmetru, jo nu tā liekas, tu pērc dzīvokli, tu maksā tik un tik par kvadrātmetru. Tā kā tu pērc finanšu aktīvus vai uzņēmumu, tu pērc peļņu, tu pērc nākotnes peļņu, vai tu pērc to, ko tavu uzņēmums nopelna. Tātad cik es maksāju dolārus par vienu peļņas dolāru, un tas ir šeit tas, kas ir parādīts. Nu, tad mēs varam skatīties šobrīd, tā kā mēs pērkam, piemēram, tur vidēji Apple, vienu dolāru Apple peļņu, cik mēs samaksājam? Mēs šobrīd samaksājam, šis ir nesen atjaunots grafiks, mēs šobrīd samaksājam aptuveni 30 dolārus. Tātad 30 gadu peļņu vai nu, 30 dolārus par vienu, piemēram, Apple uzņēmumu peļņu. Nu jā, un te jūs redzat, ka cilvēki šajā aspektā ir vēl saraustītāki un vēl nekonsekventāki nekā ar dzīvokļiem. Un vienu brīdi jūs esat gatavi maksāt tikai 5 dolārus par uzņēmumu, 1 dolāru peļņu gadā, vienu brīdi tie ir 30, vienu brīdi tie ir jau gandrīz 45. Tā kā tas atkal ir tas bišķiņu lemingu faktors un tas neracionālais faktors. Tas, ko es gribu pateikt ar šo grafiku, ir, kad mēs tikko bijām punktā, kas ir otrs labākais ierakstītajā cilvēces vēsturē. Vēl labāk ir bijis tikai 2000. Gadā, pirms internet burbulas sprāga, un vēl labāk nebija Great Gatsby vai lieliskā vai lielā Gatsby laikā, kur pēc tam sekoja lielā depresija. Tā kā, nu, ir jābūt ar tādu bišķiņu pietāti, un bišķiņu ir jāpadomā, ok, vai nav pareizais laiks uzdot jautājumu, kad būs nākamā krīze un kā viņa izstīsies, ja mēs esam periodā, kurš ir otrs labākais, ko mēs vispār varam atrast pēdējo nu, 130-140 gadu vēsturē. Kopš es šo slaidu sāku taisīt, es viņu atjaunoju, reku jau bišķiņ ir korekcija. Tā kā man tādā ziņā prieks ir, kad man nav jāstāv jūs priekšā sakot šeit, ka tūlīt sāks kaut kas krist uz leju, ir jau pakritis, un tad tā kā var teikt, nu, tad domājam paši, varbūt tās tur nostabilizēsies vai kā. Kas man vēl fascinē ir tā cilvēka loģika, ka mēs, teiksim, izdaram kaut kādus savus finanšu lēmumus vai ekonomiskos lēmumus, piemēram, šajā brīdī mēs esam uzkāpuši kalnam augstākajā virsotnē, nu vienalga paņemam kādu no tām virsotnēm. Un mēs izdarām savus finanšu lēmumus, domājot, ir baigi labi, ir superīgi, bet nekas jau tāds baigi slikts nevar notikt. Es neko tādu apkārt neredzu, tā tad paliks tikpat labi. Un parādiet man vienu momentu, kur kādā brīdī, kad jūs uzkāpjat kalnu virsotnē, jūs paliekat kalnu virsotnē. Ir kāds tāds? Nav. Tas tā viela pārdomām. Tikko jūs uzkāpjat kalnu virsotnē, nu nav. Mūsu tādā ierakstītā cilvēces finanšu vēsturē brīdis, kur jūs mierīgi paliekat kalnu virsotnē. Diemžēl ir tīri skarbi, tikko virsotne ir sasniegta, tad jūs kalnam jau pretējā pusē gāžaties lejā. Es nesaku, ka tas notiek šobrīd, es nesaku, ka tur gāzīsies tālāk un kaut kā. Es vienkārši saku, ka nevajag domāt, kad ir uzkāpts kalnam virsotnē, ka tas ir kaut kāds momentiņš, kur jā, būs jau labi un būs tā kā tā, vai varbūt turpināsim kāpt vēl augstāk. Nē, ir krietni lielāka varbūtība, ka tomēr ir kaut kāds negatīvs lūziens. Baņķieri iepriekšējā krīzē, protams, diezgan nu, izgāzās, pat jāsaka, gan Amerikā, gan dažādi Latvijā. Es gan savu dargo banku aizstāvot teikšu, ka mēs tirgus daļu kreditēšanā pirms iepriekšējās krīzes pazaudējām no 23% uz 13%. Tā kā, nu, tas ir statistisks liecinieks, kad mēs redzējām, ka Latvija skries sienā un nebūs labi, un tad, protams, nav labi eļu lieta ugunī. Tā kā, nu, nav tā, ka visi liekam vienā maisā, bet nu, ne pa to šodien stāsts. Globāli no lielajām bankām, nu vienīgā, kura neatlaida vadītāju, kur nesabojāja fundamentāli savu reputāciju, kur valstī nevajadzēja glābt un kur nu, joprojām ir cienījama banka, tiešām vienīgā no lielajām, ir Jamie Dimon. Jo nu, tās bankas, kas strādā Latvijā, tas ir nu, otrā līmeņa lielākās bankas, bet vislielākā tad Jamie Dimon un viņa pārstāvētā banka JP Morgan. Visi noteikti dzirdējuši to banku. Man bija tas gods ar mācīties pie diviem bijušajiem JP Morgan viceprezidentiem, kā reiz riska un kredīt lietas un tā. Un, nu, tiešām tā viņa kultūra ir fantastiska. Un, nu, teiksim, tas domu gājiens vienmēr ir lielisks, ka viņi domā ne tikai par nākamo krīzi, bet par nākamo. Un ļoti daudz tajās kategorijās, ko mēs šodien ar jums arī runājam. Nu jā, un Jamie Dimon kā amerikānis, nu vienkārši tad īsa skice, kā tādu, nu, prātīgu kultūru saglabāt un kā būt vienīgajam, kas neizgāžās krīzē.
viņam ir tāds amerikāņiem raksturīga mantra, ka viņš saka, ka katrs 5 gadus notiek kaut kādu sūdi. Es atvainojos par rupību, bet nu, viņš tā ļoti, ļoti brutāli, ļoti tieši, kā jo Ņujorkā baņķieri to mēdz darīt, saka, ka katrs 5 gadus notiek kaut kādu sūdi. Un ja kāds viņam nāk un rāda, ka rekur mums ir investīcija projekts vai kā, un 5 gadus mēs plānojam 3% stabilu pieaugumu, ārā šitā pārtaisi katrus 5 gadus notiek nepatikšanas. Un ja tu strādā finanšu nozarē, ja tu studē finanses, tad Jamie Dimon saka, nu vienu lietu iemācies, ka katrus 5 gadus notiek kaut kāda sūda pārējā, tu var aizmirst, var sajaukt un tā, bet katrus 5 gadus notiek kaut kādas nepatikšanas, varbūt tā politkorektāk teikt. Un tad ir jauni gudrinieki, kas saka, bet Jamie, tu jau paliec vecs un 5 gadus nekas slikts nav noticis un tā. Un tad Jamies atbild, nu tas ir tāds, tā kā, ja var teikt, sūdu nezūdamības likums, ja nav noticis 5 gadus, tad sakrāsies vēl vairāk un tad, kad gāzīsies, tad būs vēl sliktāk. Tātad, ja nepatikšanas nav notikušas 5 gadus, tad viņas vienkārši krājās lielākā vezumā un tad tas vezums, ka lūzīs, tad var sanākt vēl sliktāk. Atkal ļoti vienkāršot, bet reālā dzīvē tur ir ļoti daudz gudrības un patiesības, jo vēlreiz šis ir vienīgais baņķieris, kurš netika atlaists no vislielākajām amerikāņu bankām un vienīgā banka, kas neizgāzās kā veca sēta Amerikā. Tad skatoties, nu kas ir tās, kur tie vezumi ir lieli, es negribu teikt atkal to rupjo vārdu, bet kur ir tie vezumi sakrāti lieli un kur teiksim, ir ekonomikas izmēri tik lieli, ka viņi var radīt globālas nepatikšanas, tā ir skaitā arī Latvijai. Mēs, protams, nu, esot Baltijas valsts šeit, tad burbulis apzīmē ekonomikas izmēru. Esot šeit, mēs ļoti bieži fokusējamies uz Krieviju, un mums liekas, ka kaut kas noteikti ir Krievijā, tad tas ir milzīgi, slikti un traki. Nu, uz to burbuļu izmēru skatoties ir jāsaprot, ka jā, Krievija ir militāra lielvara vai negatīva lielvara, viņi var iznīcināt pasauli, par to droši vien nav šaubu. Bet Krievija nav ekonomiska lielvara, pat ne tuvu. Krievija nevar nopirkt pasauli, uzbūvēt pasauli, attīstīt pasauli. Viņi var iznīcināt, bet nevar nu, to pozitīvo daļu īsti izdarīt. Par Krieviju lielāka pat ir Spānija, Itālija, nemaz nerunājot par Franciju, Lielbritāniju, Vāciju un tā. Kas ir vislielākās? Amerika, Ķīna, jūs redzat, nu, Brazīlija gan liela, Japāna. Tātad, nu, ja jūs skatāties, nu, kur ir tie vezumi, kuriem gažoties, tās nu, izrakstīsies pa visu pasauli un tās nepatikšanas būs ļoti lielas, tad droši vien mazāk fokusēties uz šo burbuli, izņemot atkal kaut kādā negatīvā ziņā vai tā, vairāk skatāties kaut uz to pašu Itāliju, kas tur notiek politiski un ko tur cilvēki grasās izdarīt, tas ir lielāks burbulis, lielākas ziepes var sanākt no tā. Itālija nav Grieķija, ja Grieķija Eiropas Savienība milzīgām mocībām spēj izglābt, Itālija vairums uzskata, ka nespēs, nevarēs, varbūt arī negribēs izglābt, ja tāda diena pienāks. Tas, kas notiek Vācijā, atkal Francijā, nu, redzēt tur ielās un tā, tas atkal ir krietni svarīgākā, varbūt tas, kas mums kādreiz liekas ir acu priekšā. Protams, Amerika ar Trumpa kungu un visu pārējo, bet nu, viena no tām tēzēm, protams, ir, ka Ķīna ir sasniegusi tādu apmēru, kur nu, tas problēma izmērs ir tik liels, ka viņu var izcināt dažādos veidos, bet neviens no tiem veidiem nav patīkams. Jo, nu, piemēram, tam saistību līmenim vai kredītu līmenim izaugot līdz tam līmenim, tādam apjomam, kāds tas šobrīd ir Ķīnā, nu, tad Krievijas impērijā bija revolūcija, un tad viss ir norakstīts un viss ir bankrutējuši. Amerikā bija lielā depresija, citās valstīs arī dažādi tie risinājumi, bet nav neviens tāds labs piemērs, ko jūs varat paņemt un teikt, jā, redz, kur tagad Ķīna izdarīs tā, kā tā valsts izdarīja. Tādu valsts nevar atrast, tādu piemēru nevar pozitīvi atrast. Un tad, protams, ir gudrinieki, kas saka, this time is different, šoreiz viss ir citādāk, jo Ķīnā ir komunistiskā partija un gan jau viņi kaut kā samenedžēs un tā. Jūs droši vien nojaušat šajā brīdī, kad nu, es neesmu pie tiem cilvēkiem, kas paika piekrīt, ka šoreiz viss ir citādāk. Eiropas centrālās bankas risku karte, tad varbūtība, ka notiks nepatikšanas un cik lielas būs tās nepatikšanas. Un, nu, te, man liekas, Eiropas centrālā banka ir ļoti profesionāla, arī pēc krīzes stiprinājusi banku pāraudzību un pareizi to darījusi. Ar domu, lai vāja banka, kā piemēram Pareks bankrotējot, negremdē valsti, ar domu, ka tas pēc tam ir, nu, vai tas pirms tam ir pāraudzīts no Eiropas un pēc tam glābts arī no Eiropas, vai Grieķijā vājas bankas rada vāju valsti, vāja valsts rada vēl vājākas bankas un aiziet tāda negatīvā spirāle. Tā kā viņi ļoti daudz ir, nu, tāds galvas resursus un visādi citādi investējuši, lai to Eiropu stiprinātu. Un viņa domas ir sekojošas, tad kas ir lielākās bažas ģeopolitiskās neskaidrības, nu kaut kādi ģeopolitiskie notikumi atkal, nu tur Ukraina, Krievija un daudz citas lietas, nu tā, diemžēl ir atgriezusies mūsu laiku realitāte, nekustamo īpašumu tirgus un runa nav par Baltijas valstīm. Baltijas valstīs, piemēram, šobrīd, nu tas vēlāk parādīšu, kredītsloks ir ļoti mazs, ļoti vācisks, mēs tiešām tā kā vācu valodā kredītam
vārds ir vai apzīmējums ir šuld. Šulda ir tā kā, nu, grēkota. Tad tas nozīmē, ja tu saki kādam savam otram vācietim, es paņēmu kredītu, tad viņš dzird, tu paņēmi grēku, nu, tā kā es paņēmu uz sevi grēku. Tā kā tā mentalitāte ir ļoti, ļoti piezemēta baltiešiem. Bet, nu, ir daudz citas valsts, kur kredītu atmaksas grafika ir 80 gadi, 70 gadi un kur tiešām ir tādas, nu, lielas pārmērības. Tā kā, nu, atkal nekustamo īpašumu tirgus, bet šoreiz ne šitajā pasaules daļā, šoreiz citur Eiropā. Bet es neiešu detaļās, kurās valstīs un kā Skandināvija vien arī no riska zonām, starp citu. Ģeopolitiskās neskaidrības minēju, tad Ķīna ir viens no lieliem draudiem, to es vēlāk nākamajā slaidā parādīšu arī kiber, kaut kādas drošības lietas un tā. Nu, to mēs visi zinām no Not Peķa un no daudziem citiem notikumiem, nu, cik daudz var valsts izsist no līdzsvaru, ja ir kaut kāda nestabilitāte šajā zonā. Nu, un šeit solītais Ķīnas variants, tad Ķīnas kredītu apjoms pret IKP. Latvijā es atceros to momentu, mums bija kaut kāda parlamentāra komisija vai kaut kāda diskusija, kur mēs skatījāmies īsti pirms krīzes, nu, cik Latvijā ir kredītu īpatsvars pret IKP. Latvija bija sasniegusi līmeni kaut kur, nu, 120-125, ja nemaldos aptuveni. Un toreiz mēs spriedām, nu, ka tas tādai attīstības ekonomikai ir nepanesam, ka tas, ja acīm redzam, mēs tūlīt skrienam sienā. Ķīna ir krietni pārsniegusi to līmeni, un tāds atkal fenomenāls pieauguma apjoms, kā es jau minēju, nu, nav precedentu, kā viņš var labi beigties. Ir dažādi, es jums varētu te vēl stundu stāstīt, kādos sliktos veidos tas var beigties, bet es jums, diemžēl, acīs skatoties, nevaru tādu labu stāstu izstāstīt, nu, kā var šitāds kredītu pieaugums pret ienākumiem beigties. Tikam atkal, tas ir kredīti pret ienākumiem. Neviens neapšauba, ka Ķīnā ienākumi ir strauji auguši un viņi tur ir iznākuši ārā no lielas nabadzības un tā tālāk, bet kredīti ir auguši vēl krietni straujāk. Un pienāk diena, kad, nu, tu vai pensionējies vai citādi apstākļu dēļ, tu gribi to kredītu no kāda cita atprasīt un tas kāds cits izrādās, viņi ir ieguldījis kaut kādā nesaprotamā neproduktīvā lietā un nemaz nevar atgriezt un tad aiziet tāds negatīvais moments. Amerikāņi tajā pašā skalā, tad redzat, arī aizskrēja krietni pa tālu, ieskrēja sienā 2008. Gadā, un tagad viņi ieskrēja sienā, tagad viņi būvē sienu, kā es saku, vispirms ieskrien sienā, un tagad būvē sienu uz robežas ar Meksiku. Eiropa, starp citu, izskatās kolosāli labi, fantastiski, tur diezgan mazas tās saistības pret IKP un tā, bet uz to nevajag iemikt, jo nav Eiropas Savienotās valstis. Es nākot no ārstu ģimenes, es parasti saku, ka tā ir vidējā temperatūra slimnīcā, kas izskatās ļoti laba vidējā temperatūra slimnīcā, bet mums ir miruši pacienti, finansiāli miruši. Jūs nojaušat kurus, es domāju, kas ir Eiropas Savienības valstis, kas ir finansiāli mirušas, un tad mums ir Eiropas Savienības valstis, kurām ir temperatūra drudzis 41-42 grādi. Jūs to mirušo saliekot kopā, pirmkārt, viņi negrib salikties kopā, un otrs puses pat, ja jūs viņus saliekat kopā, nu nav tā, ka mirušais atdzīvojās, un tas, kas ir pārkarsts, tas tur sāk atdzist baigi, un viss ir baigi labi. Tad nevajag iemikt uz to, kad vidējā temperatūra slimnīcā ir labi. Jāstās uz katru valsti, diemžēl, joprojām individuāli. Šis ir nedaudz provokatīvi, bet savāktas bildes no man mīļākā žurnāla The Economist. Tad nu, jūs redzat, kurā virzienā viņi velk, kur varētu tās lielās nepatikšanas Eiropā būt, kurš var izglābt Itāliju. Atbildi ir droši vien, ka neviens īsā. Eiropas slimākais pacients. Nedariet to, tad atkal kaut kādas bažas par eirozonas stabilitāti. The Italian Job, esat redzējuši varbūt to filmu, kur britu mašīna jau krīt lejā no klints. Tiešām, diemžēl, tā izskatās. Itāļi tūlīt gāzīsies. Nu, tad tas ir tas The Sleepwalkers. Tā ir slavena grāmata par to, kā Eiropa no lielas pārticības pirms Pirmā pasaules kara nemanot iegāja tādās, nu, Pirmā pasaules kara šausmās paši nesaprotot, kur viņi ieiet un kas tūlīt notiks. Es atkal negribu nevienam te tā kā bojāt Ziemassvētkus un teikt, ka būs kaut kas tikpat briesmīgs. Es vienkārši saku, ka nu, ir kaut kāda tāda momenta, kad ir baiga labi, bet nu, tā sajūta ir, ka tu varbūt tās ej kaut kur var sanākt kritiens lejā no klints. Par nākamo krīzi tad jau mēs tālāk zūmojam tuvāk Latvijai un tuvojamies Latvijai. Mana tā tēze ir, ka nu, kaut kādā mērā nākamā krīze jau noteikti ir sākusies ar demogrāfiju, jo tas posms, kad mēs pazaudējām visvairāk cilvēkus, nu, izņemot otrais pasaules karš un pirmais pasaules karš, ir šis no 2001. Līdz 2015. Gadam, un te jūs redzat tās depopulācijas tendences un diezgan dramatiski. Un daudz reģionu no Latvijas ir nu, tur pat pie mīnus 30% un vairāk.
Un atkal tad, nu, kurš pirks nekustamos īpašumus, kurš pirks to šito, tur ir jābūt cilvēkiem. Ja cilvēku apjoms samazinās, tad tās ziņas nav labas. Un jūs interesanti redzat arī Austrumvāciju, diezgan sarkana, cilvēki pārvācās uz Rietumvāciju un Austrumvācijā, nu, ir tie skati, kur pašvaldības paņem trīs mājas, nu, divas nojauc pragmātiski, vienu nosiltina un tad ir visādi speciāli projekti, kā to sabiedrību veidot kompaktāku, efektīvāku tajā situācijā, kur cilvēku skaits samazinās. Tā, kā, nu, tā ir viena no Eiropas lielajām problēmām. Jūs redzat, ka nu, mēs neesam vienīgie, ka tiešām ir daudzas vietas, daudzas zonas, kur tā nākamā krīze jau kaut kādā ziņā un kaut kādā mērā ir sākusies. Un tad, tuvojoties Latvijai un Baltijai, tad kas ir tie faktori, kas mums to iepriekšējo krīzi radīja īpaši smagu? Tad bija Lehman Brothers, bija ārējā krīze, un mēs paši ieskrējām daļ savas muļķības arī sienā. Tad pasauli ieskrēja sienā, Latvija ieskrēja sienā, nu, divas avārijas vienā, vienmēr ir briesmīga avārija. Un tad mēģināsim atbildēt jautājumu, nu, vai ir šobrīd tie faktori arī novērojami. Tad pārmērīgs tekošā konta deficīts. Nu, tajā brīdī Latvija tiešām tur, kur Latvijā cilvēks nopelnīja 4 latus, viņš tērēja 5 latus, nu, tik liels tekošā konta deficīts, tad normāli izmēra valstī, nu, nevienai citai nebija. Tas bija acīm redzami, nu, briesmīgi. Bet ļoti grūti to sabiedrībā, teiksim, stāstīt vai par to runāt, tāpēc, ka, nu, kā tekošā konta deficīts. Man nekas te netek, par ko jūs runājat, kas tur tek, kur tur, kas notiek. Bet nu, atkal, tas fundamentāli nozīmē, ka jūs tērējat vairāk, nekā jūs nopelnat. Jūs tērējat tāpēc, ka jums liekas, ka jūs pelnīsiet krietni vairāk. Vai šobrīd tā ir? Nē, nav. Atbildi ļoti vienkārši. Nē, šobrīd Latvijā tā nav. Vēlāk parādīšu grafikā. Pārāk straujišs pieaugums kredītos. Īsa atbildi. Nē, tā nav šobrīd Latvijā. Nu, ātrie kredīti, cits tās, tur varbūt dažādas sociālās sekas, bet sistēmiski atbildi ir nē, nav. Pārkars nekustamā īpašuma tirgus. Uzsilst, jā, pārkarst, nē, garāk, niansētāk saruna, tad atbilde arī īsti nē. Darbspēka izmaksas pieaug straujāk nekā produktivitāte. Nu jā, kaut kādas bažas ir, kaut kur mēs dzirdam, ka ir grūti atrast kolēģus, grūti atrast darbiniekus un tā. Tātad no četriem fundamentāliem jautājumiem trīs ir pozitīvi, viens negatīvs. Tātad atbilde vai nākamā krīze iztīsies tāpat tās kā iepriekšējā, atbilde ir došiņ, ka nē. Ļoti ātri un ļoti skaidri, bet tas nenozīmē, ka viņi nebūs, bet mēs vēl mēģināsim bišķiņ piezūmot tuvāk, kā tad viņi varētu būt. Krīzes vēlreiz, es jau jums atklāju to, krīzes ir iekšēja krīze, šitā izstās iekšēja krīze, atceraties 13. Janvārs, 2009. Gads, ja nemaldos, krīze ir ārēja, šitā izstās ārēja krīze, un tad abas apvienotas kopā, kur ir kaut kāds apvienojošais elements, bet abas apvienotas kopā. Nu, Latvijā, diemžēl, iepriekšējā bija abas apvienotas kopā. Tas ir tā kā amerikāņiem lielā depresija, nu, kaut kas, kas ir tiešām vienreiz 100 gados, nu, cerams, ja vien nav kara, tad nekas tāds līdzīgs biežākā reizes 100 gados nav. Tas nenozīmē, ka pa vidu nenotiek atsevišķi ārējā krīze, atsevišķi iekšējā krīze. Iepriekšējā slaidā uz jautājumu, vai mēs redzam pazīmes tūlītēji iekšējā krīzē, mēs atbildējām, ne, neredzam. Tad atkal mums vairāk jāatgriežās pie tiem globāliem jautājumiem, nu, kas tad varētu būt ārējā krīze un kā tad viņi varētu izstīties. Tas man arī vienmēr fascinē, ka cilvēki diskusijā, nu kā iztīsies nākamā krīze, viņi runā un salīdzina 2009. Gadu. Bet tā klasiska kļūda visās pasaules valstīs. Nav jārunā par iepriekšējo krīzi, ir daudz saprātīgāk runāt par iepriekšējo krīzi. Jo no iepriekšējās krīzes mēs nu, neesam stulbi, mēs kaut ko esam mācījušies, un iepriekšējā krīze parasti mums izslēdz to nākamo krīzi tādā pašā formā, bet iepriekšējā parasti ir krietni līdzīgāk. Tai, kas tagad tā kā, nu, kaut kad varbūt arī varētu būt. Jautājums ir, kad būs, nevis vai būs. Un kas bija iepriekšējā? Atceraties? Tā bija Krievijas krīze. Tomēr daudz atcerās, kad Krievija, Ilmārs lieliski atcerās, kad Krievija pārstāja maksāt savus kredītus, Krievija defaultēja, cieta mums, nezinu, šprotu ražotāji, gandrīz visi bankrotēja, kas tur bija. Kondensētā piena ražotāji, tur Tolerant Fibers, Ogres trikotāža un tā tālāk un tā. Protams, jūs varbūt daudz esat pa jauni, jūs neatceraties, bet nu bija tā, ka bija čuper. Nē, tas bija 98. 99. Nu jā, un tā ir tā iepriekšējā krīze. Tā kā, ja jūs gribat bišķiņ kaut kādu analoģiju un kaut kā paspriest, nu kā varētu izstīties tā nākamā, nedomājat par iepriekšējo. Domājat par iepriekšējo. Nelasat neko par iepriekšējo, lasat kaut ko par Krievijas krīzi, par iepriekšējo. Un varbūt tā nu, nebūs nākamreiz Krievija, jo mēs ne tu vairs neesam tik atkarīgi no Krievijas, kas mums tās nozeres iznīcina un novāk uz leju, bet tā var būt Ķīna, tā var būt Vācija, tas var būt kaut kas cits, tas var būt kāds no tiem lielajiem burbulīšiem, ko es jums rādīju. Tad ārēja krīze,
kas sistēmiski nu, mūs tur neiznīcina tā, ka koprodukts sarūk pa 18% kā bija iepriekš, bet nu, dažas nozares tiešām pārstāja eksistēt, ir bezdarba paaugstinājums, ir kaut kāda nu, šoka, kaut kāda negatīva elementa, tā kā domājot tajā virzienā. Un kas šobrīd notiek Baltijas valstu ekonomikās, tad kas dzen uz priekšu mūsu koproduktu, jo Baltijas valstu ekonomikas atkal super strauji un super ātri attīstās. Numur viens Igaunijā būvniecība, numur viens Latvijā būvniecība, numur trīs Latvijā būvniecība. Tātad nu, tā dzeltenā gaisma ieslēdzās, ja tas galvenais elements, kas dzen uz priekšu koproduktu pieaugumu ir būvniecība, nu, tas pats pa sevi es ceru, ka iepriekšējos slaidos es jūs pārliecināju, ar New Yorkas debesskrāpiem, nu, ka tas ir iemesls uztraukties pats par sevi. Tad šobrīd Latvijā ar vēsuprātu, ja jūs pieņemt, ka mēs būvējam tik daudz, cik mēs būvējam, un baigi vairāk nē, kas arī ir optimistiski, tad koprodukts īstenībā pieaugt par kaut kādiem nu, 2,7%, varbūt 3, ne vairāk. Tas būtu tas maksimālais pieaugums. Pārējais ir mirāža un pārējais ir nu, pārāk labi, lai būtu patiesība. Pie kam būvniekiem baigi interesanti, ja uz Latvijas ekonomikā visiem būvniekiem maksājat 5 miljārdus, tad viņi jums uzbūvēs šitik daudz. Ja jūs viņiem samaksāsiet 7 miljārdus, viņi jums uzbūvēs šitik daudz. Ja jūs viņiem samaksāsiet 10 miljārdus, viņi jums uzbūvēs šitik daudz. Tātad nu, jūs varat maksāt, cik jūs gribat, nu, viņi vairāk neuzbūvēs. Protams, kaut kādā tur diapazonā var palielināt, kāpināt produktivitāti un tā. Bet tā ir viena no tādām nozarēm, kur vienkārši vairāk un vairāk naudas vieš pakaļ, bet cik ātri tas flīzētājs flīzē, tik ātri viņš flīzē. Jūs paši kādreiz dzīvē esat flīzējuši, tad jūs zināt, ka vajag kāpināt produktivitāti nevar, ir grūti. Tā kā tā. Nu jā, un vēl tad pozitīvu piebildu, tas no negatīvās puses parasti ir tas, zināt, viduslaikos, ja devās raktuvēs, tad vienmēr ņēma līdz mazu putniņu, kanāriju putniņu. Un tā doma bija, ja tas kanāriju putniņš pārstās dziedāt vai beigsies nost, tad ir jālaižās ārā no tām raktuvēm, tur ir gāze un tur tūlīt būs slikti. Un kanāriju putniņš parasti pirmais beidzās nost, cilvēks tā kā vēlāk, nu tad tas putniņš to cilvēku izglābi. Un ekonomikā tas kanāriju putniņš, ko vēro, vai viņš nesāk beigties nost, un ja viņš sāk beigties nost, tad ir jālaižās prom, tas kanāriju putniņš ir ražošana. Ražošana Igaunijā otrā vietā pieauguma ziņā, Lietuvā otrā vietā, nu, Latvijā reku vēl turās piektajā vietā, bet nu, viņš nebeidzās nost. Latvijā varbūt nu, viņš tur grūtāk elpo, tas ir garāks, niansētāks stāsts, bet nav tā, ka tas kanārī putniņš ir sācis beigties nost un tūlīt būs kaut kāda gāzes eksplozija vai viss ir slikti un tūlīt tā kā, nu, iekšējā krīze sāksies. Tā kā, nu, nevajag arī dramatizēt tajā virzienā. Atkal tas ir kontrastā ar 2005. 2007. Gadu, kad tiešām tas kanārī putniņš jau sen bija nobeidzies, bet mēs vēl turpinājām tā kā tajās raktuvēs doties dziļāk iekšā. Nekustamo īpašumu tirgu, nu, jā, būvniecība pieaug par 33% Latvijā, tad kaut kur pamats satraukumam pats par sevi. Tie apjomi, jūs redzat, nu nav vēl pārsnieguši iepriekšējās krīzes līmeņi. Igauņi ir vislielākais satraukums šeit, un, ja skatās uz nekustamo īpašumu cenām, nu tad arī igauņi ir pārsnieguši iepriekšējās krīzes līmeni un ir vislielākais satraukums. Latvijā bija vislielākais burbulis iepriekš, bija vislielākais kritiens iepriekš. Vispār reti, kurā valstī nekustamo īpašumu cenas nokrit tik daudz kā Latvijā par procentiem 70-75, tas ir vienkārši neticami, praktiski nereāli atrast citus piemērus citur pasaulē. Nu, tagad pusi mēs esam atguvuši no zaudētā, bet nu nav tāds acīm redzam kaut kāds līdzīgs burbulis, kā tad izveidojies, plus ienākumi ir lielāki, kā bija tad. Mēs esam kā sabiedrība bagātāki, stabilāki, tā ir mūsu paša nauda, mums kredītos izsniegs tikpat, cik depozītos, garštāsts, bet nu, nav tā sarkanā gaisma, vai tas satraukums netūlu tik liels, kā bija iepriekš. Lai gan nu, tendence vai trends ir, protams, nedaudz uztraucošs. Izaugsme ir balansēta, jūs redzat, tas tekošā konta deficīts, nu, tik cik nopelnām, tik iztērējām, tas ir fundamentāli fantastiski, tas ir ļoti svarīgi katrai valstī. Un te bišķiņi, lai pakaitinātu savus zviedru kolēģus, nu, jūs redzat, tad saistības pret ienākumiem, nu, Zviedrijā skrien debesīs un attīstīt sabiedrību, un arī kā nopelna vairāk nekā iztērē, bet nu, aizņemās arī pamatīgi. Latvija ļoti vāciska palikusi, tā kā tur nu, bieži vācieši vai Frankfurtē kaut kādās Eiropas centrālās bankas tikšanās reizēs arī spriež, ka baltieši ir vāciskā kā paši vācieši tādā savā piesardzībā un savā mentalitātē šobrīd un tā. Igauņi mazāk, bet nu, tiešām jūs redzat latvieši un lietuvieši, tur nav tādu fundamentālu satraukumu absolūti nemaz.
darba spēka tirgus, tad ja jūs domājat, jums bija grūti atrast darbiniekus 2008. Gadā vai 2007. Gadā, nu, visi objektīvie rādītāji rāda, ka tagad ir vēl grūtāk, pie kam cilvēki palicis mazāk līdz ar to. Nu, tā ir tāda dubulta problēma, darba tirgus ir pārkaršs, tur nav jautājumu. Latvijā ir liels arī tas struktūrālā bezdarba līmenis, kur nu, ir cilvēki, kuri ir varbūt šauri nodarbināmi kaut kādā specifiskā lietā. Ja tā specifiskā lieta, piemēram, būvniecība beidzās, tad nu, viņi nav transformējams kaut kādu ražotni, kur ir ražojams, eksportējams lietas, un tad var kaut kā izbalansēt. Tā kā Latvijā skaitās diezgan liels tas struktūrālais bezdarbs, līdz ar to pēc definīcijas. Tikko bezdarbs ir samazinājies kaut kur zem 10 vai 9%, tā algas sāk pieaugt ļoti strauji, un uzņēmumu un ražotāji jau sāk mocīties, pat ja it kā bezdarbs izskatās, ir salīdzinoši liels, un tas ir tas, kas arī notiek. Tātad ražošanas sektorā strādājošo algas, Igauņi ir apsteiguši čehus, tas ir liels pamats satraukumam, Latvija, Lietuva nav tik slikti, kāpēc čehi kā tāds atskaits punkts, jo čehi bija nu, tā kā sociālistiskā bloka valsts, bet Varšavas pakta valsts nebija Padomju Savienības sastāvā, un čehi vienmēr ir tāds nu, visefektīvākais un krutākais līmenis tā kā Austruma Eiropā, kas vispār var būt, jo tu Vācijai, visu tur loģistika, tur ērt ar Vācijas autoražotājiem, un tur izglītības līmenis salīdzinoši liels un tā. Un parasti tā, ja tev alga nu, ir tā kā Čehijam, tad tu vairs neesi konkurētspējīgs kā uzņēmums. Tad jau pārvācies uz Čehiju, un tad jau kaut ko dari tur, jo nu, tur viss ir tuvāk. Centrāla Eiropa un Rietuma Eiropa un loģistikas ķēdes un tā. Igauņiem tur bišķiņ jāuzmanās. Nu, IT nozare viņus kaut kur izvāk, un IT, protams, tur nav vairāk vecās loģistikas lietas tik svarīgas, tur var pa visu pasauli skeilot Skype un tā, bet kaut kur jā, Igaunijā jums redzat tādus bīstamākus signālus. Nu, un šis ir tāds fundamentāli svarīgs grafiks, kur redzat, kad iepriekšējās krīzes priekšvēstneses bija, kad samazinājās uzņēmumu peļņa procentos no koprodukta, un šobrīd notiek precīzi tas pats Latvijā. Tas pats pa sevi nav slikts, tas ir bišķiņ tā kā Trumps saka, nu, kad ir tās divas rokas, viena ir cik uzņēmumu nopelna, otra ir cik darbinieki. Un tad globalizācijas rezultātā kaut kur ir sajūta, kad uzņēmumiem varbūt ir gājis labāk, darbiniekiem grūtāk, un tas svaru kauss ir jāizbalansē, nu, lai nav sociālās problēmas un sociālajie jautājumi. Bet līdz zināmai robežai, kaut kāda robeža, teiksim, uzņēmumu var paciest peļņas samazinājumu, un tad tas pāriet lielākās algās, pēc kaut kāda brīža viņi ir spiesti slēgties, nu, un tad nav labi ne uzņēmumam, ne darbiniekam. Tā kā ideālā gadījumā tas ir sabalansēts, bet nu, tas ir tā kā tāds svārsts, kur tā temīda visu laiku svārstās. Tad vairāk ir vara vieniem, tad vairāk ir vara otriem, un tā tas svārsts izsvārstās. Tātad pirms krīzes visa vara aizgāja tā kā darbiniekiem, uzņēmumiem nē, tad otrādi uzņēmumu bankrotē ir liels bezdarbs un esam nekonkurētspējīgi, tad atkal vara aiziet uzņēmumiem liels peļņas rādītāji un labi iet. Nu, tagad jau ļoti skaidri ir tas pretējais trends. Neviens nezin, kur ir tas pareizais absolūtais procentuālais līmenis, un tas ir vesela atsevišķa prezentācija un saruna. Vienkārši tas trends ļoti skaidri parāda, ka nu, darbinieku algu pieaugums ir uz uzņēmumu peļņas rēķina. Līdz kaut kādam brīdim tas ir varbūt forši un labi un vēlami un nepieciešami un iespējami, pēc kaut kāda brīža tas paliek neiespējami. Kur ir tas brīdis? Nezinu, neviens precīzi to nemācēs jums pateikt. Priekšpēdējais slaids, tad atkal, nu, esam vienojušies, kad kaut kādas pazīmes ir, priekš nākamās arī varbūt nelielas iekšējās krīzes atsevišķās nozarēs un tā. Galvenais drauds un galvenais, uz ko ir jāskatās, ir ārējie notikumi, tad ārējā krīze. Tad nevis spriežam par iepriekšējo krīzi, bet par iepriekšējo. Nu, tad skatāmies uz mūsu eksporta tirgiem un satraucamies par tiem. Iepriekš tad Krievijas krīzes rezultātā mēs ļoti cietām, jo mums bija ļoti daudz eksports uz Krieviju, tagad tā vairs nav. Tagad atkal tad vairāk jāstāst uz Zviedriju, uz Vāciju, uz tām valstīm, kur ir liela pārstāvība mūsu eksporta sadaļā. Pie kam ir interesanti, ja jūs taisat tā kā jūtīguma vai sensitivitātes analīzi, ja Ķīna ieskrien sienā un ja Ķīnas ekonomika jūk ārā, kuras valsts Eiropā cieš visvairāk? Un tā interesanta atbilde, kas neliekās tā intuitīvi pareizi pirmā brīdī, ir Vācija, ir numur viens cietējs. Tāpēc, ka Vācija to savu ekonomisko brīnumu Eiropā ir uzbūvējusi uz to, ka viņi ražo aparātus, ko eksportē uz Ķīnu, un Ķīna no tiem aparātiem ražo visus tos plasmas draņus, ko jūs uz Ziemassvērkiem pērkat un dāvinat viens otram un visu pārējo. Tā kā tie lielākie ieguvēji un tā lielākā peļņa bieži ir, nu, Vācijā un no Vācijas. Un tad, ja ķīniešiem ir kaut kādas sliktas ziņas, tad tas pat ir vēl lielākā mērā atsaucās uz Vāciju. Tas tā, nu, interesanti, bet fakts. Pats
pēdējais slaids. Ar šo man vienmēr ir problēma, tāpēc, ka es sāku Donaldu Trumpu citēt kaut kādus 10 gadus atpakaļ ar šo citātu. Man mūžā neienāca prātā, ka viņš kļūs par valsts prezidentu. Nu, nekad mūžā es nebūtu iedomājis. Tāpēc man likās tāds nekaitīgs citāts. Un man tas doma gājiens bija, man tagad jāizstās ļoti politkorekti, jo viņš ir valsts prezidents, Amerikas valsts prezidents. Man tas doma gājiens bija tāds, ka, nu, rekur ir cilvēks, kurš nav tāda intelektuāla bāka, vai nav tāds, nu, intelektu virsotne, bet tas varbūt viņam palīdz dažas lietas redzēt ar mazāku troksni, skaidrāk, primitīvāk un ļoti saprotam un īstenībā pareizi izstāstīt. Tā likās tāds jauks kontrasts, tāds ciņaņa princips, ka nav cilvēks intelektuālā bāka, bet īstenībā izstāst pat kaut ko tīri iedzīgu un tīri labu. Bet nu, kopš viņš kļuva par Amerikas valsts prezidenta, bišķiņi man bija jānomaina vismaz bildi, es ieliku tādu cienīgāku bildi par to, ko viņš saka. Bet man liekas, tajos vārdos ir liela gudrība, es nezinu, vai viņš to no savu gudrā tēva ir pārņēmis, vai pats ir iemācījies vai kā, bet nu, neskatoties to vispārējo, tad princips numur viens ir klausīt savai sajūtai, neskatoties uz to, cik labi kaut kas izskatās uz papīra, ja bitcoins vai tur nekustama īpašuma ieguldījums vai kaut kas labi izstās uz papīra, klausiet savai sajūtai. Sajūta veidojās no tādām prezentācijām kā šī. Cerams, veidojās no tā, ka jūs izzūmojat ārā, neskatāties par pēdējiem 5 gadiem, paskatāties par pēdējiem 100 gadiem, esat ziņkārīgi, lasat grāmatas, parunājat ar cilvēkiem, tā veidojās uz pieredzi balstīt intuīciju. Otrā lieta ir, ka nu, vidēji dzīvē labāk pieturēties pie lietām, ko jūs pazīstat. Kā Gunārs Čirsons vienu krīzi vēlāk teica, nu, ja tu cep kotletes, tad varbūt ir labāk turpin cept kotletes, nevis ieeja nekustamo īpašumu tirgu. Tagad jauniešiem es personīgi baigi pārdzīvoju, visi grib atvērt savu restorānu, un es kā baņķieris zinu, ka nu, ja vien tu neesi pavārs, tad nu, tas ir garantētākais veids, kā zaudēt naudu. 80% no restorāniem visās pilsētās strādā ar zaudējumiem. Neviens šitam netic, bet goda vārds tā ir. Un tie restorāni, kas nestrādā ar zaudējumiem, ir McDonald's, Hesburgers, nu, daži kaut kur tiešām ir pavārs uz vietas, ļoti pieredzējuši un ļoti forši. Tātad, nu, atkal, ja tu studē finanses, nu, neej atvērt restorānu. Ja tu tā kā esi pavārs, nu, tad varbūt un kaut kā. Tātad vidēji jums būs labāk, ja jūs pieturēsieties pie lietām, ko jūs pazīstat. Un trešais ir vissvarīgākais, kad jūsu mūža labākie investīciju lēmumi un jūsu mūžu labākie finanšu lēmumi būs tie, kur jūs izdomāsiet kaut ko nedarīt. Tātad, ja pirms gada jūs izdomājat nepirkt Bitcoin, tas ir jūsu mūža labākā investīcija. Ja jūs 2007. Gadā izdomājat nepirkt dzīvokli vai zemes gabalu, mūža labākā investīcija. Tā kā ļoti bieži domāt pretēji. Nevis no tā, ka man ir jāizdomā, kur tagad ieguldīt, bet ļoti bieži ar uzdot to pretēju jautājumu, kur būs man mūža labākā investīcija vai ieguldījums, kur es izvēlēšos to neveikt. Tā kā paldies par uzmanību. Ceru, ka nesabojāju jums jauko pirmssvērku noskaņu, un tad, kā bija pašā sākumā, cheers to the good times, ballīte turpinās, kādu laiku vēl turpināsies, es nezinu, kad viņa beigsies, bet es padalījos kaut kādās pārdomās, kā viņa varētu beigties, kā varbūt tās mēs varētu izskatīties, un jā, ņemiet par labu, liels paldies jums!